Re! Viss ēters ir te! Augusta sākumā Izglītības un zinātnes ministrija plānojas nodot publiskai apspriedai informatīvo ziņojumu, kas no nākamā gada 1. Septembra pedagogu slodzēs paredz līdz 60% samazināt kontaktstundu skaitu, kas, starp citu, ir arī viena no pedagogus pārstāvušās arotbiedrības publiski pieteiktā streika prasībām. Tikmēr mazāk nekā mēnesis atlicis līdz jaunajam mācību gadam, vienlaikus raisot neziņu, vai COVID-19 izplatības dēļ skolās būs kādi ierobežojumi. Un par to visu plašāk izvaicāsim Izglītības un zinātnes ministri Anitu Mūžniece. Labrīt. Labrīt. Jā, un tiešām mācību gads jau gandrīz jau klauvē pēc durvīm, iespējams skolotāji, pedagogi jācer arī, ka skolēni klausās mūsu interviju un viņi vēl zināt, no jūsu skatpunkta, kas būtu tas svarīgākais, kas jāzina šobrīd uzsākot jauno mācību gadu. Jā, paldies par jautājumu. Šobrīd mēs, protams, ar prieku gaidām jauno mācību gadu pēc ilgās atpūtas un tādu būtisku kādu izmaiņu. Mēs ceram, nav plānotas un mēs arī ceram, ka gads aizritēs iespējami mierīgi arī saistībā ar Covid plānotajiem vai iespējamajiem ierobežojumiem. Mēs iepriekšējā mācību gadā lieliski parādījām, ka skolas faktiski var lielāko daļu strādāt klātienē. Šobrīd arī nav nekādu sarunu par jebkādu veidu ierobežojumiem, ir izstrādāti algoritmi, kādā veidā notiek skolās informācijas apmaiņa par saslimšanas gadījumiem. Es domāju, ka faktiski mēs varētu pielietot, ja būs nepieciešams to pašu metodu, kas bija pagājušajā mācību gada otrajā pusē, šo te paštestēšanos, kas lieliski arī parādīja, ka nav tādi būtiski infekcijas uzliesmojumi, līdz ar ko tā mēs arī raugājamies. Protams, nākamais mācību gads būs noslēdzošais pārējai uz jauno mācību saturu, tātad 3., 6., 9. un 12. klases arī tātad uzsāks šo te mācības pēc jaunā mācību satura un būtiski arī attiecībā uz eksāmeniem, tātad ir vairākas izmaiņas. Mēs pamazām pāriesim uz šo te valsts pārbaudījumu sistēmu digitālajā vidē. Tieši tāpat kā šajā mācību gadā arī turpmāk 11. Klasēs būs iespējams kārtot kādu no optimālā līmeņa eksāmeniem. 9. Klašu pārbaudas darbi tiks izteikti procentos, nevis vairs atzīmēs, kas ir vien tāda būtiska izmaiņa. Un tāpat arī drīzumā mēs varētu valdībā izskatīt šos te noteikumus par pilnveidoto vērtēšanas sistēmu, kas paredz kas tātad paredz precīzāk noteikt to, kādā veidā mēs izliekam šīs te ballu atzīmes, lai tās salāgotu maksimāli izglītības iestādēs un nebūtu tādas būtiskas atšķirības, kā arī Jā, vēl nedaudz atgriežoties pie jūsu jau minētajiem COVID-19 ierobežojumiem un tā tālāk, droši vien tā viena ziņa, ko visi vecāki vēlreiz grib dzirdēt un saprast, ka pat tad, ja šis vilnis atkal būs, pat tad, ja saslimstība turpinās kāpt un dažādi ierobežojumi visticamāk valstī tiks ieviesti, kā iepriekš tik teikts, skolas tomēr slēgsim ciet pēdējās, esam iemācījušies kaut kā balansēt, attālināt klātienē, bet ka līdz pēdējam tiešām skolēni varēs iet uz skolu klātienē. Protams, un arī aizvadītais gads, ja mēs faktiski neskaitām šo te oktobru, kad mēs pagarinājām brīvlaiku, tad aizritēja vairākumā lielākajā daļā klātienē. Protams, ka bija izglītības iestādes, kur bija saslimšanas gadījumi un klases devās karantīnās, bet tās vairs bija klases, tās nebija visas skolas un arī šajā mācību gadā. Es neredzu absolūti nekādu pamatu, ka mēs vispār varētu apspriest tematu par attālinātajām mācībām kā tādu normu, kā mēs to redzējām pirmajā gadā. Skolotājs noteikti jautā 1. septembris, cik labi atalgots es būšu 1. septembrī? Tātad mēs esam jūnija mēnesī apstiprinājuši šo te finansēšanas modeli, jeb finansēšanas kārtību, tātad nododot valsts budžeta mērdotācijas daļu pašvaldībām. Minimālais atalgojums pedagogiem, bet es vienmēr uzsveru, ka tas ir minimālais, tāpat kā minimālā alga valstī. Tātad no 1. septembra būs 900 eiro. Mēs zinām, ka jau šobrīd
šobrīd lielākais vairums skolotāju ir atalgojums, tātad viņu mēneša atalgojums par 30 stundu darba slodze nedēļā ir krietni virs šiem 1000 eiro, tā kā minimāli 900 eiro no 1. septembra, bet cik daudz pedagogu varētu saņemt šo minimālo? Ir es tagad nepateikšu no galvas, bet proporcionāli tas ir ļoti neliels skaits izglītības iestāžu, tās ir atsevišķas skolas, kur ir šīs te minimālās likmes, bet atkal ir ļoti daudz atkarīgs no slodzes, jo šie te minimāli 900 eiro tie ir par pilnu slodzi, tātad 30 stundām nedēļā. Aktuālā situācija par to, cik daudz pedagogu trūkst Latvijas skolās un vai šis skaitlis mazinās, vai kaut kā pakāpeniski to izdodas risināt? Šobrīd vasaras mēnešos, protams, daudz uzdot to jautājumu, bet es arī vasarā izvairos uz to atbildēt, jo tie nebūs korekti dati. Mēs uz septembra mēnesi, tātad līdz 5. septembrim izglītības iestādēs ir jāievad informācija valsts izglītības informācijas sistēmā, kur mēs tātad redzam gan skolu, lēnu skaitu, gan pedagogu skaitu. Nekādu tādu, nav noticis nekas ārkārtējs, lai mēs varētu šobrīd runāt par to, ka mums nebūs neviena vakants. Tāda situācija nav. Mēs pietiekam realistiski uz to raugāmies. Vakants joprojām ir aktuāls. Protams, daļu no tām arī pieņemtie pašvaldību lēmumu par izglītības iestāžu reorganizāciju nosedz, bet pilnīgi noteikti ne visas, bet atkal paraugoties uz tiem iepriekšējiem gadiem mēs redzam, ka piemēram septembra mēnesī vēl ir virkne vakanšu, kas tiek publicētas, tiek meklētas skolotāji, un tad ir oktobrs, novembrs, kad jau faktiski tiek nodrošināts arī šīs te iztrūkstošās darba vietas. Vēl par pārēju uz mācībām valsts valodā, tātad 2023. gadā uz šo projektu pārešot pirmskolas grupas, kā arī 1., 4., 7. klase, tātad 2024. Gadā 2., 3. un 8. klase, bet no 2025. Gadā tātad visi skolēni izglītību iegūst tikai latviešu valodā. Nu, mazākumtautības skolas satrauc par šo, kā viņas spēs to realizēt? Protams, ka satrauc. Tātad, pirmkārt, es ļoti ceru, ka parlaments, sākot ar 15. augustu, kā mēs esam komisijā runājuši, tātad strādās, lai mēs līdz 8. septembrim varam otro lasījumu pieņemt Saimā un tad vēl septembra mēnesī trešo lasījumu un apstiprināt šo likumu, tad no tā brīža iestājas viena gada pārejas periods, kura laikā, protams, arī mēs sniedzam atbalstu jau esošajām mazākumtautības skolām, esošajiem skolotājiem par to, kā strādāt. Un ne tikai mazākumtautības skolām, arī, latviešu skolām, jeb skolām, kas īsteno pamata izglītības programmu, jo arī tajās mēs paredzam ar vien lielāku skaitu skolēnu, kuru ģimenes valoda nav latviešu valoda, tie nav tikai bērni, kam tā ir krievu valoda, tie ir arī ukraiņu bērni, tie ir remigranti, tie ir cilvēki no trešajām valstīm, tāpēc arī mūsu latviešu skolas skolotājiem ir nepieciešams šis te atbalsts. Satraukums tā ir absolūti normāla lieta. Mēs vienmēr uztraucamies par to, kā mēs spēsim. Skolotāji vispār ir tādi īpaši centīgi un apzinīgi un grib vienmēr visu pēc vislabākajiem priekšrastiem izdarīt, bet es domāju, ka to problēma patiesībā nebūs tik daudz, kā šobrīd mums liekas, jo arī šobrīd mazākumtautības skolās, tātad mācības jau nav neviena skola, kurā nebūtu latviešu valodu lietot. Minimāli tā ir 1. 6. klasa 50%, 7. 9. tie ir 80%. Tā kā tas nav nekāds absolūts jaunums. Valsts prezidents izsludinājis likumu, kurā pašvaldībām būs jāfinansē privātu skolu uzturēšana. Šajā sakarā arī, domājot par mazākumtautības skolām, mūsu valstī ir arī mazākumtautība privātu skolas. Kā tad tas īsti korelē tas jautājums kopā? Pašvaldības finansēs mazākumtautību privātu skolu uzturēšanu pārējā valsts valodā. Šāda korelācija, tātad, ja mēs tajā brīdī, kad tiek pieņemts likums par to, ka izglītība notiek valsts valodā, tā protams, šis te likums attiecas arī uz privātajām izglītības iestādēm. Vienīgie izņēmumi, tās ir starptautiskās skolas, ar kurām mums ir divpusējie valstu līgumi, un tām ir speciālais likums. Tā kā šajā sadaļā tā vispār nav problēma.